Re! Viss ēters ir te! Šogad aprit 100 gadi kopš Japāna un Latvija dibināja diplomatiskās attiecības. Lielu ieguldījumu abu valstu kultūras saišu stiprināšanā toreiz veica pirmais Latvijas diplomatiskais pārstāvis Kobē Jānis Andrejs Ozoliņš. Viņa dāvinātie priekšmeti Nacionālajā mākslas muzejā bija sākums Japāņu mākslas krājumam. Šodien tie ir daļa no tematiskās izstādes mākslas muzejā Rīgas birža. Profesors Ozoliņš atsūtīja 10 dažādas figūriņas un slavenu mākslinieku reprodukciju albumu. Un šī dāvinājuma izvēle varbūt arī raksturo paša dāvinātāja personību, jo viņš bija literatūras zinātnieks, publicists, interesējās par filozofiju, ētiku. Un tātad viss šīs figūriņas ir ar tādu simbolisku nozīmi Japānas kultūrā. Te, piemēram, ir 3 no 7 laimes dievībām, darumas figūriņa, mītiskie lauvas un tradicionālie 3 gudrie pērtiķi. Otro ekspozīcijas daļu veido pēdējais dāvinājums muzejam, un tas ir Japānas vēstnieka Latvijā kundzes Toshiya Kawaguchi dāvinātais kimono. Šis kimono ir sieviešu kimono, un tas ir homongi kimono, kuru velk oficiāliem un pusoficiāliem pasākumiem precētas vai arī neprecētas sievietes. Šo dāvinājumu papildina arī izstādē redzamās obī jostas, zori sandales un rokas somiņa, kā arī divas tradicionālās kokeši koka lēles. Pavisam izstādē skatām 17 priekšmeti. Ekspozīcija Latvijas-Japānas draudzības simtgadei notiek Mākslas muzeja cikla Āzijas mākslas stāsti ietvaros un būs skatām līdz nākamā gada janvāra beigām. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.